Te varētu tāda reivu ballīti normāli uztaisīt. Mums bija tāds aizdoms, ka tā varētu notikt, bet diemžēl tā arī notika. Mēs esam atbraukuši uz Dundagu, mēs šeit driftosim. Street Sinners ir izveidojis šogad lielāko savu pasākumu, kur mēs brauksim iečukot visādas automašīnas. Bet tagad, dāmas un kungi, pirms mēs braucam uz to pasākumu, es tev gribu parādīt vienu ļoti slepenu vietu, kurš īstenībā ir katra čaļa sapnis. Es vienmēr esmu sapņojis par šādu vietu, un mēs liņās brauksim, es tev to liņās to parādīšu. Bet atceries, ja tu visu šo te gribi skatīties, nu lūdzu sasmērē tās siermaizītes un sagatavo to melno tējo, savādāk neies krastā. Šī ir jaunā Pūra Baltikas autosmaržīņa, kur mēs gadiem veidojām, un tur ir īpaša formula, kas visas žubītes padarīs trakas. Un es uzmanīgs, jo tas efekts ir ļoti spēcīgs. Šis ir Edgars Degos, kurš šobrīd mūs ved uz to slepeno vietu, kurš ir katra čaļa sapnis. Viņš vienīgi teica, ka iespējams es ar savu zemo žuriju tur nevarēšu iebraukt. Tā kā liņās paskatīsimies, vai mēs tik tālu tiksim. Braucot, tas ceļš pat nebija tik slikts. Nu, līdz šim brīdim nebija slikts. Te laikam džekiem būs jāsadraudzējās ar Greideru, jo ja pēc Švābes pazara man ir joprojām džips, tad viņš nekad mūžā te nevarētu iebraukt. Bet tas viss ir sīkums. Iebraucot jau slepenajā teritorijā, es sāku saprast, par ko džeki čurā siltu šeit. Nopietni. Šitais te viss. Un vēl pat asfalts ir normāls. Sveiks vispār. Tad šī ir vieta pilnīgā nekurienē, kur var normāli padriftot. Jā. Lielam, jā. Būs mūsu tāds treniņu plats. Te nebūtu, kā mēs runājam aizkadrā, kā slapjai Raganai šobrīd, kad viss slikti. Nu, viņiem viss šobrīd notiek, bet, nu, kad ir kaut kāda strīda un tādas lietas, te apkārt nav neviens dzīvojamās mājas, ne? Nav, vispār nekā te nav apkārt. Bet vienmēr var kāda Ingrīda atbraukt un uzcelt savu māju. Pārši industriālie, bet nekas vairāk arī te nav. Ej, tu viss šitais te un tur iet vēl tālāk, ja? Jā, ejam. Paies tālāk. Ejam. Ej, tu pasies uz to angāru, tu posties. Te varētu tāda reivu ballīti normāli uztaisīt. Potenciāls te ir. Evo, čāļi skatītāji, vai jums šitādi uztaisīt? Mazliet būs jāsamētās, bet varam. Ej, tu krūt. Un šis jau ir tikai viens, tu pasties, cik viņi šeit ir. Viņi daudz. Kas te iepriekš ir bijis? Un te ir bijuši kaut kāds fērums kādreiz. Jo tur uz topus viņas ir vēl kaut kāds 6, 7, un te uz šopus vēl ir, man liekas. Te iztās kaut kas ir izgrūvus ārā, ja? Jā, tur ir kāds panelis bišķiņ pabeidzies. Tā viņi vispār vizuāli neizstās maz tik traki, bet, nu, ja te kaut kas ir grūvs, tad jau gan jau vēl kaut kas gan jau atnāk ceļā, bet man ļoti patīk industriālās pamestās vietas, es esmu normāls fans. Tāpēc es arī braucu uz Černobiļu, pa Pripjatu staigājos, man tas ļoti patīk. Un, nezinu, ja es neaizrautos ar mašīnām, tad es noteikti būtu tas čovaks, kurš izpēta visas tās pamestās teritorijas. Un šīs te, es pirmo reizi tā esmu, es tiešām esmu baigā ekstāzē, un vēl pie tam, ka čaļi šeit grib driftot, sanāk visas foršās lietas, kas man patīk kopā. Šis čalis ir tas, kas ir vairāk uzņēmies par šo te vietu. Nu, pastāst, kas te notiek? Oktobrī nokārtojām to līgumu, tā kā slēdzām. Uzreiz gribējām līdz ziemai paspēt uztaisīt talku, lai ziemā varētu kaut kāds, te pavizināties kaut ko, bet... Trasīt, jā? Nu jā, bet tā arī nesanāca laikapstākļi un viss pārējais, un talka reāli mums bija tikai labie mēnesi apakaļ. Man ir, kāds vaips šeit staigojot, tāds tā kā hunigan zelta laikos. Nu, kaut kāds tāds, nu tiešām ir tāds mazliet piesitot Austrumu Eiropu klāt. Vienīgais, lai šeit publiski kaut ko darītu, dēļ tām ēkām baigi jāieguldās, jo mazums kāds idiots ieies kaut kur, viņam kaut kas uzskatīs virsū uzreiz. Street Sinneriem ir jāatbild. Mums tikai asfalts, par to mēs atbildam. Jā.
primāri bija ideja par to vienkārši mums pašiem, kur braukt un trenēties. Un tad redzēt, ja mums pašiem tās ambīcijas aug, tad esam jau populārāk, varbūt kaut kādas trases dienas tādas, nu. Salāpīsim visu te forši, te būs rītīgi labā vieta, ka tu nāc līdz augšā uz kalnu un pēc tam atkal lejā no kalna. Te mazliet ir jāuztais, lai viņš... Višķiņ te ir ko piestrādāt mums te, es domāju, nu, pa šovas ir mēģināsim sakārtot, ja finanses viss atļaus un vispārējo, tāpat biedri naudas metamies un krājam, lai varam kaut ko darīt un domāju, ka sajies. Rekur Dzēgus ir savu ričuku atvedis arī, stāv reku jau, nu, katram gadījumam, ja tomēr kaut kas nobirst, kad trenējās, tad, nu, tā ar beņķu viņš te vēl jāpiestrādā mazliet, bet, nu, idejas, ka, jā, normāli. Te ir, vai nu kāds ir savus gružus te atmets, vai tiešām kāds te ir dzīvojis. Pirts? O, jā, šitā ir točina pirts, jā. Jums tas ir jāatjaunā, klausies. Nu, jā? Es jau braucu bez dēļiem. Jā, brauc bez dēļiem, un šis jādaboju. Uz rītdienu jau gatavs, lai mēs tā varam. Rīt vakarā? Rīt vakarā, jā. Šī gan ir tēma. Eģi, atnāc, apskaties. Straume, jā. Jo, šitais ir labs. Es esmu sadāk, viņš pat strādā. Šitos atceros. Pat man bija tāds mazāks, nu, netik liels. Iesim svaigākajā ēkā, apstīsimies. Jaunajā Street Sinners ofisā. Tur, nu, tādas durvis. Nu, es to saku, te diezgan svaigi ir. Te kāds arī reģips ir vilcis sārā. Te tāds, nu, tāds. Tāda svaigāk tā ēka višķiņa. Šitā jau ir? Elektrība nav jau, ne? Nē, nu, elektrība gan, nu, mēs vēl neesam pievilkuši, bet, nu, plānojam. Te kāds kaut kas ar griestiem nav sagājis? Nē, izstās. Bet tas ir rauts nost? Es domāju, ka te bija droši vien kaut kāds, es varu lētāk, vai kaut kas tāds scenārijs. Nu, te ir vēl visu kaut kādas telpiņas mazās. Ja, Te ir mazgāšanās? Kaut kas te pārējā, nu, katram savs kabinetiņš topošais. Bet flīzes kaut kur pa lēto varēja nopirkt. Jā. Te viss ir izflīzēts. Nepaliek bišķiņ, tā kā baila? Nē, vai citas tas Černobiļā bijis? Nu skaidrs. Un šitas nevar nobaidīt. Tā gan ainas no I Am Legend. Te es to saku, tad ej un ej. Ej un ej, redz, kā līdz galam arī nav, jo tur jau arī ir ko krāsainis, redz? Normāli. Klausies, pat tām flīzēm ir dizains. Jā. Tas nav vienkārši flīzes, te ir kāds piedomājis arī. Jā, te jau ir, ka mūsdienīgāks lietas ir visi sādas, ja, un te jau paliek gaišāks, ja. Šitas varētu būt kādam office tāds, nu, kas slikti strādā. Tur nevar iet iekšā. Tas toksiskais kaut kas? Tā izskatās. Nē, tur elektrības kasti. Elektrības kasti? Jā, toči. Nu, un te pats šefs laikam sēdējis. Kur šefā koferīts pat ir palicis. Mēs varam pasīties, kurš tad bija atnācis darbu, un kurš neatnāca. Un, protams, šis džeks visur ir iekšā. Un, kad mēs bijām apskatījuši jauno Street Sinners ofisu, savas domas bija manam drifta instruktoram Jānim Taukulim. Bija labais plats izskatās. Un, es biju šokā vienkārši. Tā pa iebraukt, tu vien nepateiks, ka te ir asfalts vispār. Bet te ir, pasies, temčikā. Ir kur izvērsties tagad. Jū. Labs asfalts arī izskatās. Jā, reāli labāks izskatās. Līdz ceļa galam bija labi. Aizvien tur apsīties, kas tur tālāk ir. Tik forši klausās. Man ir tāds prieks, ka čaļiem nav jābrauc pa ielām, viņi var atbraukt šeit, kad ir arī tiešām liels uzņēmums, kas ir gatavi tā kā ielaist iekšā, jo viss jau drifters visu uzskata par huligāniem bez vispār sirdsapziņas, bet īstenībā jau tā nav. Mums ir jūtas, dāmas un kungi. Ej, tu pasties, kas te? Tas viss vācams nost un tur arī vēl paneļā. Johai, cik te vispār kopējā platība ir? Jūs zināt vispār? Nu, man teica, ka agrāk šitā bija lielākā tā cūku ferma Latvijā. Jā? Jā. Nu, tas potenciāls ir nenormāli kroti. Nenormāli. Es esmu šokā. Man Eģis iepriekš stāstīja, ka šitā te vieta būs, bet es negaidīju, ka būs tik forši. Tu man rādīji to kaut kādu video. Zini kā? Izdarīsim tagad ar jums skatītājiem vienu lietu. Tev ir jāieraksta
komentārs, vai tu vēlētos, ka mēs šeit atbraucam jau, nezinu, 10-15 mašīnas un rīktīgi izfrēzējam, uztaisam kārtīgi drift video šeit. Ja tu to gribi, ierakst komentāru, un, ja mēs redzēsim, būs liela atsaucības, domāju, mēs šovasar savāksimies un kaut ko uzfilmēsim ar čaļiem, jo man arī kā filmētājiem liekas, te ir tā kā ir, kur izpausties, jo tas nav vienkārši pliks laukums. Te ir ēkas, mēs varētu ar kaut kādiem angāriem izšauties, kaut ko foršu uzfilmēt, mazliet ar Hollywood nodarboties. Varbūt Kristaps Blušs atbrauks arī. Kristaps, ja tu skaties, varbūt ar Hāri gribat atbraukt pārdīties pa šejieni. Jo pēdējo reizi šādā te vietā, ka mēs filmējam, tas bija Skrunas militārais. Kas ir slēgts. Bet tur īstenībā pat bija mazāk, kur braukt. Jā. Man liekas, tur bija daudz jau vairāk sačakarēts. Te izskatās, ka pat vairāk varētu kaut ko uzbraukt. Tā kā rakstam iekšā komentārus. Un mums ir īstenībā arī foršais saldais ēdiens šeit. Mēs divus tačkus uzaicinājām. Nevis uzaicinājām, bet vietējos 3-4 un 3-2. Kas par mašīnām? 2-8 un 2-3-4, ja? Tā kā mums ir tačks un mēs mazliet kaut kur iefrēzēsim, tu viņās apskatīsimies, jo bišķiņi jau ekšiņi vajag, lai jūs saprotiet, par ko es te stāstu. Sits manas kito beats, tā kā rītā kafija. Mēdzu izlaist rīts, jo naktī esmu vienā naktī. Las tev visu pataliņķi. Emocijas nenoslēpsi dziļākajā ķeķi. Tas ir 3/2 sarkanajā blokā. Laiks piešas pa mežiem un neizsitu lokāls. Tādu čomu pašķīduši, druži gatavs vokāls. Pītu būs strebina sēntu, lai te gaļņi mokās. Ir 5. stāvā rīmes, kurām tiešām žogu nav. 3. gads, jo šeit tu tiecos tik pats nauds. Tā paņa pasam visiem. Tas ir tādēļ, drifta vairs līdzi savēs, izdriftosim visu planētu, liedojot, kā darbu kavēt, tas ir tādēļ, drifta vairs līdzi savēs, izdriftosim visu planētu, liedojot, kā darbu kavēt. Jūs redzat, kas tam noteikti ir pilnīgi mērķis, un mums te ir potenciāls uzfilmēt labu video, tāpēc noteikti, ja grib, lai mēs te kaut ko izdarām, ierakst komentārā. Ja čaļi redzēs, ka būs baigā atsaucība, mēs visi savāksimies un uztaisīsim kaut ko traku šeit. Un šobrīd mēs lecam nākamajā dienā uz lielo drifta pasākumu, mēģināsim nenošķēdīt visus bumperus šodien, bet kārtīgi pauzināt cilvēks ar drift taksi. Labrīt, mēs šobrīd braucam uz lidlauku, bet man blakām kur ir švāvīgais, kur mašīnu mēs līņās savāksim, kur ļoti skaists garāžs, un tad mēs kopā mēģināsim ar viņu super nosēdināto mašīnu. Zemāka nekā tev. Un tu nevari aizbraukt līdz lidlaukam, jo tur ir 2 guļošie policisti. Jā, bet man atsūtīja karti, kā es varot no otras puses pielavīties klāt, un tas ceļš vēl ir jāatrod. Kāpēc tev tāda vajadzīga? Tāpēc, ka tā vajag. Kāpēc ar tādu džipu jābrauc? Man nav džips. Kā nav? Nav tik traki, bet tāpat nav tik labi. Viņš mēģinās tikt pāri guļošiem. Esi gatavs braukt pāri guļošajiem vai pa grantini? Jā. Pirmā pietura, pirmais guļošais. Un tas ir Normunds, kurš cenšas izmērīt, un viņš tur var pārbraukt. Priekšām tev šitādu vajadzīga? Pastīsies, lai viņš nenolūst. Ko? Pateiksi, pirms viņš ir nolūzis. Jā. Mums ir problēma, kurai nebūtu jābūt. Un šis ir tā kā pilnīgi visplakanākais guļošais, kāds dzīvē esmu redzējis. Ir normāli, viss labi. Pasies vispār, easy. Saprot, ka tev stulba mašīna ir? Ir jau forši, kad ir tā sasēdināts, bet šis te, kurš bija visšvakākais no visiem guļošajiem, kādas savā dzīvē esmu redzējis, bija līdz ārta, tad mazliet lielāks, un viņš nevarētu pārbraukt. Šis bija maksimums. Tagad mēs tuvojamies Dundegas lidlaukam. Šogad tas pasākums būs
2 lielāks nekā pagājušajā gadā. Es pat teiktu 3 reizes lielāks. Un es nevaru sagaidīt, ka varēšu šķērītē iemest šito draudziņu. Jo nav jau tā, ka vasarā ir daudz tādas iespējas, jo pa vidu ir visu kaut kādi citi pasākumi, kur nevar braukt. Tā kā šodien ir atkal mazie svētki. Oi, grāns nāk. Un kad stundu kratoties uz lidlauku, jo Normunta super zemā stilīgā tačka tik ļoti lēni brauca, esam beidzot nonākuši lidlaukā. Un esam tieši laikā, jo treniņi jau ir sākušies. Pats labākais mehāniks arī īstenībā. Reāli Džeks tiešām zelta lietas dara. Vakarā sanāca mazliet šaiza ar zegu uz šo te BMW. Man pat ir video, ja viņš ļaus man ielikt, tad viņš izskatījās šādi. Kur lodziņš smuku nolīmēts, jo tas ir, pasies, cik viņš ir, tur viss ir slikti. Trāpīja pa durvi. Un īsmā joka lieta tiem ruloniem nav. Vajadzēs šodien mazliet padomāt galvu, jo es negribētu būt pirmais šodien, kurš tur ieskrien. Čau, Vecīt! Paldies tev, kad atkal organizē tiešām ļoti iespaidīgi pasākumu Dundagā. Man liekas, tu iedvesmo visu Dundagu vienkārši darīt labas lietas. Un šodien mēs esam šeit, un šogad saprotu, ka pasākums būs lielāks, jā? Šogad bišķiņi vairāk esam reklamējušies, šogad viss esam oficiāli, viss ir saskaņots, mēs esam legāls. Šogad neesam ne pasākums, esam pasākums. Kāda tā programma jums šodien ir, kas vispār notiek, izstāst turbūt? Nu, mums līdzīgi kā pagājušajā gadā mēs baigi globāli neko negribējām mainīt, jo pagājušajā gadā viss strādāja, viss bija forši, viss bija priecīgi. Tad sākam ar treniņiem, turpinam ar skill checku, tad ejam uz parkošanos, drift taksis pa vidu, beidzam ar burnautu. Un cik daudz cilvēku šodien plāno šeit ieraudzīt vispār, nu pēc sajūtām? Vispār nav ne mazākās nojausmas. Nu, ja 1000 būsim priecīgi. Kāda ir tā atmosfēra pilsētā? Es teiktu, mēs rakstam vēsturi. Lieliem jau nekad nekas tāds nav bijis. Nu, ja viss mums sajies, viss būs forši, viss būs skaisti. Dzirdam tikai principā labas vārdas par šo visu. Un es gribu pieminēt, ka Edgars Zegus ar Street Cineriem, visu to viņu komandu, viņi arī palīdz mums. Mēs viņiem palīdzam, mums ir tāda īsmā forša tāda kopēja komanda radusies par šiem gadiem. Mūsu pasākumus viņi atbrauc uztais šovu, un mēs atbraucam pie viņiem. Ir forši, ka mēs šobrīd esam laikam Kurzemē vienīgie, kas šitāds te bardaku tais, ne? Nu, es nezinu, točno nevienu vairāk laikam gan Kurzemē, točno ne. Nav viegli, bet īstenībā tāpēc, ka jūs esat gatavi braukt, bet no Latvijas otrā gala šiem pasākumiem tas dod papildus enerģiju, lai vienkārši tam visam iziet cauri, jo tiem cilvēkiem, kas atbrauc, viņi jau nesaprot, kāds čakars tā apakšā ir. Pasties, Džeks pat mums kā brīvprātīgais no Masalats vakar atbrauc 300 km. Nu. Un pats labākais, ko es īstenībā vēl gribu pieminēt, šajos te pasākumos, ko es jūtu gan skill checkā, gan Pūra Baltics Challenge'ā, tas vaibiņš savādāks, kā pieņemsim aizbraucot uz CC Nation, es gribētu tā pateikt. Man liekas, visi tādi ar lielu naudu iet iekšā un mazliet pazūd tas prieks par tādām vienkāršām lietām. Un šeit es jūtu, ka tomēr visi tā kā cenšas, nu, katrs cik var un ir tāds piesitiens tam visam, vai ne? Nu, ir tā. Nu, ar ko atšķirās vispār citu pasākumu ar šiem te, kā tev liekas? Ar ko atšķirās? Jā. Šitais ir ļoti labs pasākums. Vienmēr laiks, es Zegus atkal pasūtīju labu laiku. Kas tev liekas tā pat foršākā lieta, kas šajos te pasākumos ir? Nu, man jau, protams, patīk tas drifts vairāk. Tas auto burvī, viss tā patīk. Bet pats nebrauc, ja? Pagaidām nē. Gribas tev iedošu izbraukt? Šodien nē. Toču? Es atteikšos šodien. Tu vari padomāt? Nē, jo ar 6 mašīnām nav forši braukt. Bet jau ar saskroņu. Tāpēc jau visi daudz grib dot man braukt, jo es varu sataisīt. Vēl labāk. Brauksim treniņos! Ai! Asfalts ir baigais killers. Ja drift Matsūrī tu var visu dienu nobraukt ar vienām riepām, tad šeit tu var kāds 2 apaļus, varbūt 3. Par cik es esmu jau vairākas reizes šeit, es visu laiku domāju, ko varētu jaunu nofilmēt, lai šis video, teiksim, tiem, kas ir redzējuši iepriekšējos, būtu kaut kas interesants. Jā, mums ir lielāks tas pasākums šodien, līdz ar to būs mazliet vairāk visāds actions, bet par lielām jau lielos vilcienos nekas jau baigi nemainās. Kā tev skatoties, tas pavisam nopietni?
Kas tev vairāk interesē? Tas driftiņš, tieši tā braukšana, vai tačkas, kas ir stands parkā, vai intervijas ar skatītājiem? Pavisam nopietni šādi te pasākumi vēl būs, man interesē, jo viņi atkārtojās, un es braucu uz šiem pasākumiem, un man gribās to video uzfilmēt tā, lai tev ir baigi interesanti, jo es tiešām piedomāju, lai tev būtu forši skatīties. Tāpēc ieraksti komentārā, kas ir tas, kas tev šajos video vairāk patīk. Un tad es varētu ņemt no tā piemēru nākotnē filmējot, piedomājot to, ko cilvēki vairāk prasa. Ja savādāk, jā, mēs te gāžam, aizem kā tačkas iečekot, kaut kādu bezpriģelu pafilmējām, bet kas ir tas svarīgākais? Tas asfalts ir nenormāli ēd. 2 apli, un es nebiju vienīgais ar riepu problēmām. Un jau treniņu braucienos ļoti daudz skatītāji bija pienākuši apsveicināties. Tiešām paldies visiem, kas nekautrējās un atnāk nobildēties vai sasveicināties. Es nekožu, es neesmu iedomīgs, un jūs man ļoti daudz nozīmējat. Īsti ir uz labo, jo organizators ir ielējis jau normāli. Tur. Tas viss ir kārtībā. Tas ir kvasiņš, jā. Un par to laiku izrādās bija nomiris ģenerators, kas darbināja riepu montieri. Tagad problēma ar riepām palika vēl lielāka. Vietā noliktais rezerves ģenerators salūza. Okay. Jo šobrīd mēs nevaram uzlikt nomainīt riepas, bet tā ir vienīgā lieta, kas šobrīd ir problēma. Pārējais viss ir maizītē, rītīgi forši pasies. Dzēgus ir tā atslābis, viņš tā baud jau šo pasākumu. Tā ir laba zīme, tad viss ir kārtībā. Normons šogad nebrauc, viņš ir smukuma zonā ar savu kabrioletu, un viņš ir žūrijā. Ko darīs žūrijā? Skatīšos iemetienu un agresiju. Nav bijis jocīgi, ka tu nebrauc, bet tu esi žūrijā? Jūs jau man nemaksājat, arī tas ir jocīgi. Tev loģiski nemaksā. Kā nemaksā? Vai tas šeit nenāk piepelnīties žūrijā? Nē, tu no dalībniekiem var savākt kašiņu kaut kāds, domāju. Jāni, gribi inēt šito? Tu gribi, lai es viņu uzpērku? Jā. Tu jau nezinu, ko viņš grib. Vistas rolto. Viņš grib alkoholā droši vien, jā. Alkohola lietošana ir negatīva jūsu aknām. Jā, bet mēs sapratām ideju. Mintiņos. Bet tev jau jāuzpērk nevis Normons, bet Gvido. Jā, pareizi. Normons ir godīgs. Labi, viss beidzot. Bet Džeki nepaliks bez riepu montāžas, jo bija laiks smagajam arsenālam. 32 kW, lai riepas uzmontētu, ideāli. Nu šim vajadzētu strādāt. Par cik es vēl nebiju ticis pie jaunām riepām, man bija brīdis iečakot, kādas te automašīnas ir sabraukušas. Interesants automašīnas ir sabraukušas. Re, kur tāds tricāriņš mums ir. 48. unītī, 39. ar ļoti labu dizainu. Man īsumā ļoti patīk. Ja man būtu jādod balvu, es šim čalim iedod balvu. Man patīk tas grafitī stiliņš virsū. Es kādreiz kādu savu misku, es gribētu Omega šitādu nokrāsot. Lai kāds mošs, kas grafitī čals, uztaisiet man šitādu Omegu. Davai? Un, protams, stils nav iedomājams šeit bez Baltika Hot Boys dalības. Man ir ļoti liels prieks, ka Džeki šo kultūru rajonā tur un ir atbraukuši ar glanci. Baigi forši redzam Baltika Hot Boys čais šeit. Viņa tačkas, jau. Jā, un tev jānopērk kaut kāds krēkls, vai mums nācis to parādīškas. Mazā reklāma, jā. Viņiem forši merčiņš īstenībā. Starp citu ļoti kvalitatīvi. Tu vari paņemt, pataustīt droši ar roku. Noteikti dārgs arī, vai ne? Nē, nav dārgs. Tu ieej mūsu mājaslapā ar QR kodu. Šitais čals māka mārketingu strādāt. Pasies, kā viņš man atvilk vienkārši aiz rokas. baltikhotboys.eu Es zīmē, viņš pārdod. Tas ir Karlo dizains, un šitas nav nekāds, es negribu antireklāmu taisīt, tur boda vai kas, bet tas ir kvalitīvi šit. Var pataustīt, paņem pataustīt. Ko tu saki? Vajag stvari, grib pataustīt. Pagaids, pataustīt. Šis arī, Nē, Rob, tu arī esi labs. Čels ir uzbūvējis kabrioletu ar dūgām. Tur pat ir nos balons. Es ļaušu tev izteikties, jā? Pastāst par savu projektu.
Mani sauc Kārlis, kā jūs zināt, esmu no Baltika Hotboys. Un, kā jūs zināt, mums traks tačkas. Īsumā, man bija kājas rozā sedens, es viņu pārdevu labam čomam, un es domāju, ko lai uzbūvē nākamo. Man bija plāns vai nu 60. 535 biturbo, jo man bija jau 60. tā kā tas melnais. Tas bija arī mans vecais auto. Brēc kaut kāds projekta perikups, laikam. Jā, tu esi paļubum. Es gribēju vai nu 535 vai kabri, bet es jau pateicu, kurš pirmais parādīsies, to es arī ņemšu. Jūs redzat kabri ar aero kitu. Es viņam šogad uzliku pneimu, un mums arī ir nosu balons. Es to pastāstīšu. Davai, parādi. Es gribu redzēt, jā. Šitas, pasieties, reāli krūti. Kur skaties. Šodien te mums ir, mēs sākumā domājam, kur lai liek pneimas pašu tanku, kur gaisa krājās. Un mēs sapratām, ja jau mums ir kabris, mēs viņu nevaram likt bagažniekā, tas būtu stūbi. Mēs domājam, liksim starp dugām, uztaisīsim kā nosu. Ok, tur ir prikals. Tas ir pneimas balons, jā? Tas ir pneimas balons, jā. Labs. Principā, jā, viņš ir uz pneimas, ar Lambo durvīm. Tagad šitās skaņas man vislabāk patīk, kad tu brauc pa ielu bez jumta. Jā. Labs. Piedzirties ar normāli. Un jā, ja mēs paskatāmies pirmo reizi, kā te izskatījās, kad atbraucām iečakot Dundegu, tad tagad jau te viss ir izaudzis un var redzēt, ka vietējie mīl šo autokultūru un investē gan laiku, gan naudu, lai viss izskatītos tieši šādi. Tas pats eksotiskais parks šogad bija pamatīgi izaudzis, un mēs ar Bračku staigājot, filmējot automašīnas, mums tas video, kur mēs viņus apskatījām, bija stundu garš, un man, protams, žēl, ka ielikt var tikai mazu fragmentu, bet redzēt bija daudz ko. Man ir vājības uz kūtiņām. Tā, mums ir kūtiņa arī atbraukusi. Tā krāsa tev liekas matēta vai spīdīga? Matēta, man liekas. Jā, pusmatētā. Jā. Es dodu 7. 8. Bet come on, viņam ir uzlīmes, viņam ir rekurāmīts, es nevaru mazāk iedot, sorry. Tad sanāk, ja dod 8 - 2, tad tas Jā, vecīt, jā, reku 8 balvas iedēvām. Tavējies, jā? Vairāk, es esmu 28. īpašnieks Latvijā šai mašīnai. Ko? 28. īpašnieks. Kur ir vīna numurs? Tas ir īstais, nav pārsists jau. Šito mēs līdz aizkadrā kā ar vertikālā iesatīsim. Kur ir? Pirmais, ko redzam, kaut kādas vecākas bildes, kā tačka izskatījusies te no 2021. gada, viņi izskatās īstenībā ļoti labi. Bet te jau 2022. gadā jau izskatās kā bīters, jā. Sorry, tev nav paveicies dzīvē. Paskatoties nobraukumu, kur arī rādās, ka ir kaut kāda problēma, redzam, ka šeit kaut kur viņš ir pazudis. Tur iespējams motors mainīts vai ļoti daudz atpakaļ gaitā braucis. Es neredzu jēgu, ka šādai automašīnai kāds būtu speciāli tīns nobraukumu nost. Tas būtu stulbi. Un kā redzam, tiešām īpašnieki šai automašīnai ir bijuši daudz. Tā kā ļoti daudz. Iespējams, tava mamma vēl ir braukusi ar šo auto. Reģistrētas avārijas rādās 2, bet es ticu, ka šo brīnumu kāds 20 reizes vēl garāžā ir likuši kopā. Jo, ja tu ieblies grāvī ziemā, pats izvelc ārā, kā ar vertikālā, to pavisam noteikti nerādīs. Vienīgi, ja atbrauc policija un reģistrē kaut kādu avāriju, tad, protams, tas būs redzams kā ar vertikālu. Un visiem noteikti atgādina, ka, ja tu meklē kaut ko svaigāku un ir tiešām vērts apskatīties, kas ar auto noticis iepriekš, man joprojām video aprakstā ir kā ar vertikālu. Šis te atlaiž links, kur tu to visu varēsi izdarīt lētāk. 28. Pēdējos gados bija kaut kādi 5-6 īpašnieki gadā bija mainījušies. Kāpēc tā? Es nezinu. Nevienam laikam nepatīk TDS. Nepatīk gan. 2.5? 2.5. Šitiem, man liekas, motoru baigi nepatīk nevienam. Lēts gan silts, gan augsts. Problēma nav. 200 000 nobraukums motoram. Tu arī jau viņi tirgo tagad, jā? Nē. Es meklēju 29. 29. jā. Es viņu paņēmu reāli kā bīteri un slānīju. Beidzās apskatu, man iepatikās tā mašīna. Domāju, ka puikām jāuzceļ. Tā pa pagājušo ziemu uztaisījām. Visi izjaucām līdz pilnīgi tukšam kuzavam un salikām. Bet baigi forši īstumā. Kad ir nonācis jau īstajās rokās, jā? Jā. Un tu būsi pēdējais īpašnieks? Es ceru, ka jā. Aizies ģimenē jau, jā? Paliksies. Kur jau nākamais? Šis būs nākamais īpašnieks, jā? Jā. Un otrs. Dīzels labākais? Jā. Tev var patikt dīzels? TDS rulē. Pasaki, TDS rulē. TDS rulē. Viss kārtībā. Te viss ir skaidrs, super. Reku, mums ir tāds interesants Mercedes kabriolets. Nezinu, kas tas par skaidās? CLK, man liekas, jā? CLK? Jā. Pasies ar kompresoru. Jā, kompresors. Automātā. Šitas varētu labi skanēt, ne? Brabus. Brabus, ok. Man liekas, tas ir CLK. Šitie baigi super reti. Jā. Cik Viņam vēl dos? cietēs jums vēl ir. Cik dos?
Nu, nav man stila mašīna. 5. 5? Jā. Davai. Šitam es patīk. dodu 6, man patīk, kā Es arī gribēju teikt 6. Ko tu špikos? Nē, nopietni. Nē, es saku pirmais tad. Nē, es saku pirmais. 6, cik tu? 6. Labi. A plus. Bet labs īstenībā, smūgs. Viņam ir 4 litrīgs motors. Te mums ir Šis man ļoti Miata patīk. Šitādi es gribu. Man kādreiz būs šāds garāžā. ar ļoti skaistu krāsu manā skatījumā. Brīnā brīlēm izstāsta vēl labāk tā Es krāsa. viņam došu 8, man ļoti patīk. Bet ļoti, ļoti smuka. Es došu 9. Es došu 8, ļoti patīk. Man patīk tie spogulīši, visas tās detaļas. Tā baigi. piedomāts ir. Piedomāts, riktīgi, jā. Šitā krāsa kaut kameleons. Man nav īsti ko salīdzināt, es varbūt arī dodu 9, bet nu tiešām labs. Cīt 5. Ja šeit būtu Dainis, tad viņam būtu ko teikt. Ja te būtu Dainis, tad vai nu viņam tecētu siekala, vai viņam kaut kas nepatīk? Viņam noteikti tāds iekal. Man ar tāds iekal, es šitādi gribētu reāli. Jā, šis ir Vismaz labs. checklistē. Bet tas ir īstais Tas RS, ir ja? īstais, jā. Pasies ar tu dizainu vēl. Iespaidīgs, reāli iespaidīgs aparāts. Šis ir viens no maniem favorītiem. Šitais, jā? Jā. 8,5 plusīt. Es tāpat gribēju teikt. Jā, nu nešpiko. Nu, bet mēs laikam vienā domājam diezgan. Kā kur reiz? Es gribēju dot 9, bet tas būs pa daudz laikam. Jā. 8,5. Jā, Ja var tā teikt. Jā. Tas ir īstais vai nav īstais? Bet panels arī stūra arī ir. Ja tas ir īstais, visu cieņu. Jā. Šitādi Latvijā, man liekas, ir retums. Pastieši ir 7-vietīgs. Tad bija redzējuši šitādi? Wow! Eju, labs! Mums šitādu filmiņu kāru vajadzētu. Nu, par cik vispār šī mašīna kustās, es noteikti došu viņam 8. no 8, jā. Es arī. Es biju pirmais. Nē, nu, jā, mierīgi. Jā. Jo, Tas nu, ļoti salīdz. viņš tāds sakopts foršs. Īstenībā dārgie disko MTM. Šitie dārgie, ja? Jā. Tas ir Audi, tur krūtais brands. Ok, neko nezinu. Šito Te ir gribu pateikt. piedomāts. Čels. Bet šis ir labs. Bet tas ir to beņķi, tas ir tik forši. Zamš kapats. Tā, paskatieties, šis ir, Alcantara. ja Jānim Taukulim visi grib iet to viņa krāsu bikstīt, tad šitien arī visi grib iet un apskatīties. Tu esi ēdis saldējumu, tad viņas ir bišķi ķipīgas tās rokas, tad tu pienāc un nedariet tā. Bet tādu haubi es neesmu redzējis. Te būs arī +1, jo rekurē ir bijusi kaut kāda šaize. Ja? Un te ir uzlīmēta, pūra Baltikas uzlīme, to visu var salabot. Un te ir vēl viss kārtībā. Šis čalis ir, viņš zina lietas. Pasies, kā viņš ir piesēdinās. Šis Švāba būtu riktīgi priecīgs īstenībā. +1 Švābas punkts arī jādod. Nu tad sanāk +1 pa kapatu, pie sēdinājumu vēl pa pūru Baltiku uzlīmēm? Jā, 10. Tēdēs rula. Es redzu, kur satiku kungu, kurš arī ir viedējais, jā? Valdemārpils. Un čalis saka mums, ka vajag kaut ko bišķi pielikt nākamgad, jā? Ko mums vajadzētu pielikt? Bālīti, un tikai bālīti. Pārtīs, lai būtu visu nakti. Jā, kaut kādu muzikānu, kaut ko? Bet, protams. Jā? Nu, Dzēgos, mums vajag nākamgad normāli balīt. bālīti, un tikai bālīti. Pēc visu šī. Uzreiz, ne? Lai dod virsū un... Lai tur atpūsties cilvēki. Jā. Tā kā viss skaidrs, Edgar, jā, tu pierakstīji šito, te? Un šajā brīdī vēl visi, kam bija riepas, gāja uz pilnu banku burno disciplīnā. Te džeki netaupīja dzelžus un gāja līdz galam. Tos uzrei par rūpnīcu, sevi rūdīt, un redzu sevi rūdīt, kas sākas liekas muļķi, pisto mūķi, nekas strādā ar akmeņiem un laikiem līdz pašām beigām, līdz laika galam un pirmiem gaļiem traileri, par ka puikiem naudu neiedresēs, enerģijas prieka nekad neinteresēs, darbojos kā esē, tavā nāves jūras esē, dzīvārot es tikai būtu krabi dzīvam un es restē, saņemam aseģieni no vecu dāmas veciem, uzpaņu tavo mamu izvadāju pa visu viciem, tas ir vieglāk nekā pārdot un prets, plaši atvērt acis visu šitos pikls redz, salūdz aizviet un stis pat varbūt nav nekad eksistējis, vien dienu toči to aizviet un tas ir rap space, un pat ja citi primāt par manis smējs, es viņiem piedāvāju banāndei un uzpļauju sejas. Vasara būs ar mūsu darba, bet es smieklē mani no šī tirta nulle, neturiet man nevajag ar puķiem, prasās tikai šais un tiesnīgums.
Atcerieties Dobels video, kur Švābe nesa BMW E36 durvju apdares? Kardāna izmantošanas nodoklis. Redziet, stāsts ir par to, ka mums bija ideja atdzīvināt plakātu. Šo te, starp citu, arī merčiņš mums šāds te ir Bodē, kur abas tačkas uzkūpināja, bet līdz šim brīdim tas vēl bija tikai zīmējums. Gribējām šo te plakātu padarīt reālu dzīvē. Kas notiek? Tu esi gatavs? Nē, bet davai. Davai. Tā bija slikta ideja. Mums bija tāds aizdoms, ka tā varētu notikt, bet diemžēl tā arī notika. Mums ir kārdāns, viņš tur ir uzsprādzis, bļ. Bet cerība ir pēdējā, mums te uzradās čuvaks, kurš bija gatavs sazīmēt Normundam kārdānu. Iebrauc servisā, paņem kārdanu ar lielām reduktorām, ar karājošo gultu un kopā. Un paņem man mašīnu, ieliec iekšā un brauc Dundag. Zini, kas ir stulbākais? Ka es ar otru daļu esmu sagriezis bāku, tā ka viņa iespējams tecēs. Jā? Jā, tur ir tik, kamēr uz vedām, viņa ir izārdījusi vēl bāku. Šitais te nazis sagrieza, iedod kameru. Jā. Tas kārdāns ņēma un izdomāja, ka arī bāku vajag sagriezt. Un tagad degvielas padeves problēmas būs ne tikai gan dzinēja ēdelīgums, bet tas, ka viņš var sākt tecēt ārā. Te ir divdaļīgais kārdāns, kuram būtu jābūt vienam. Viens gals ir tur un otrs gals ir šeit. Parasti viņš nāk kā viena detaļa. Jauda ir ahu, 400 plus zirgi ir tik krūta, šausmīgi. Ar 2.8 nekad dzīvē neko tādu neizdarīt. Bet tu rojas atvedīs detaļas un būs viss kārtībā. Karājošais šitais. Reikums ierodās kārdāns! Aiziet, reku, Džekam arī īstā uzlīme ir. Te ir viss savējie, klausies. Labs. Ir. Ar cik srūvēm? Dar? Pasīsies, Līja. Tas nav pareizais kārdāns. Ko? Tas nav pareizais kārdāns. Nopietni? Jā. Tad, ko es varu darīt, es iet mežā. Es eju mežā. Centies un atvedi. Jā. Paldies. Kad tu sākumā pienāc, domāju, tu pieduries. Bet nedara, jā? Nē, viņš nedara. Ar šitā seko, tikai šitā te izdarīja kaut kam. Viss. Tev iepatikās. Čaļu, respekt, ka mēģinājāt palīdzēt. Paldies, ka ļoti labi, ka mēģinājāt, jā? Viss cieņa šoferīt, jā? Jā, paldies, ka mēģinājāt izglābt. Es gribu pateikt tev paldies, Esīt, par vienkārši fantastisko riepmaiņas F1 servisu. Bez tevs vispār nekādīgi. Fantastisks veicīt pasākums, es saku tev mega paldies. Paldies, kad sagādāja riepas, kad bija ko braukt, viss bija forši, vienkārši atmosfēra, vienkārši kolosāli. Veicīt mega paldies par visu. Prieks, ka patika. Paldies tev, ka tu atbrauc. Paldies visiem skatītājiem, kas atnāca, dalībniekiem, visiem. Es ceru, ka visi izbaudīšu to pasākumu. Manuprāt, bija vēl labāk nekā es cerēju. Cilvēki bija vairāk nekā mēs gaidījām. Viss bija forši, viss sanāca. Tagad es vēl gribu atgriezties ar savu žurku, padriftot šajā te slepenajā pamestajā drifta rajonā. Jautājums tikai jums, skatītāji, vai jūs šādu video gribētu redzēt? Ja būs piekrišana, tad noteikti gaidiet no šīs vietas speciālu video. Paldies tev, ka noskatījies šo video. Ja tev patīk šāds saturs, novērtēs, ja piesakos, ja vēl to neesi izdarījis. Bet tagad tiekamies citos piedzīvojumos.